Esiet sveicināti FK Meta Rīga futbola kluba pēcspēles preses konferencē. Spēle noslēgusies ar rezultātu 1-0 Rīga futbola kluba labā. Vispirms ar jums kopā ir Rīga FC galvenais treneris Andris Vihērts. Dosim trenerim vārdu par spēli, pēc tam laiks jautājumiem. Lūdzu, Andri. Jā, no apsveic ar uzvaru. Ļoti, ļoti grūtā spēlē. Un es ceru, ka te būs ļoti vērtīgi 3 punkti, ņemot vērā, cik lielam asinīm nosacītām, ja mēs šodien ieguvam tos 3 punktus. Jā. Tā kā, paldies atbalstītājiem, kuri atbalstīja. Jā. Tā kā, manuprāt, atmosfēra bija laba un spēles intriga arī līdz spēlē bija saglabājusies, kas īpaši nervu šūnas nepavairoja. Jā. Tā kā, paldies. Neskatot to, ka šodien bija pavisam cits sastāvs, kāda vēl bija iemesla, ka pēc Meta tik ļoti nopietni apdraudēja Rīga uzvaru, līdz sevišķi parunāju par pēdējām 15-20 minūtēm, ka tas spiediens ir diezgan ievērtams arī teritoriālā ziņa. Es domāju, to jūs varēsiet paprasīt nākamajam treneriem. Kas pēc maniem būs, jā? Klušiks Andrejs, jā. Būs par divas komandas. Nu, vienu uzvaru, jā. Tas esmu piekrist, jā. Nu, kāda iemesla? Nu, aptuveni tā, tā ka... jūs domājat, ka tur zemē, taisn apakšā šeit, kad viņiem bija divkārša motivācija? Es domāju, viņi bija 5778 miljonu reizes motivācija lielāka nekā mūža darbtuvē apspēlēt Rīgu FC. Es domāju, ka tas pavisam droši ir saprotams. Ja? Šodien uz laukumu iznāca 11 futbolisti zili baltās formās. 11 futbolisti, ne komanda. Ja? Jā, ir nosaukums klubam Rīgu FC, bet 11 futbolisti. Jā, es pateicīgs viņam arī par to, ka mēs izcīnījām šodien 3 punktus. Jebkurā gadījumā tas nebija viegli un es domāju, tā bija tā lielākā starpība. Jā, mēs spēlējam pret saliedētu ļoti motivētu kolektīvu zaļās formās. Viņi ļoti vēlēs apspēlēt Rīga FC vai tieši Andri Rihartu? Nu, to jūs varēsiet paprasīt nākamreiz. Gan jau gan to, bet ļoti labi. Pirms Eirokausiem es esmu ļoti priecīgs, ka mums trāpījās meta. Un ja šī nebūs tā mācība, ja, tad kad tomēr ir svarīgi neatslāpt un radīt kvalitāti. Ja. Tas, ka tā uzvara bija tik sarežģīta, vai tu, teiksim, tā attaisno spēlētājs, ņemot vērā, ka varbūt viņiem nav tā sastarpē ķīmija, viņi nav tik daudz kopā tieši šādā virknējumā spēlējuši, vai tomēr tas nav izmantojuši viņu savu iespēju šodien un kaut ko spēlē tā kā tu vēl? Diezgan muļķīgi noteikti prasīt kaut ko vairāk dažreiz tādā pilnā komplektā. Skaidrs, kad tā kā būs video, tad mēs individuālās kļūdas, mēs viņus apspriedīsim, ja, ja būs komandas kļūdas, nu, viņas tik daudz nebija pārsvaru, visur bija individuālās kļūdas, kur mēs vienkārši pozīciju zaudējam, kur mēs nevienam neuzvaram vienkārši divciņas. Ja. Nu, viens pret viens, paldies Dievam, nu, kad kaut kādās epizodēs svarīgākajās pie vārtiem mēs laikam varbūt ne tik daudz zaudējam, bet nu, laukuma vidū priekšā nu, bez variantiem. Ja. Kāpēc, teiksim, izvēlējies tos līderus, uz kuriem tiks likta likme Eirokausos, vismaz tuvākajā laikā nepietiek, vismaz uz soli, lai viņi var, teiksim, iziet kritiskā brīdī un palīdzēt, bet viņi bija ārpus pietiekumi? Jūs redzat, ka iznāca Veslīs Nātā, tāpat iznāca Leo, nu, acīm redzot, viņš šobrīd tādā stāvoklī, kad es šaubos, vai būtu tie spēlētāji, kas nav pietiekumi, un šobrīd šeit šie bija pat krietni motivētāki nekā tie iespējams, jo nu, kaut kur zemapziņā ir kaut kādas cits domas. Bet tāpat laikā skaidrs, Rīga FC ir savākus šobrīd papildus spēlētājs, kur ir diezgan laba līmeņa. Nu, protams, no tukšas baldes labs nav viegli spēlēt, it sevišķi pret tik motivētu komandu, bet nu, tāpat laikā... Nu, nu, panāks ir pozitīvs rezultāts. Viens jautājums, kur var neatbildēt, ja nevēlies, ja tu būtu šodien metas treneris vai pēdējās 15-20 minūtes tevi priecētu, kā komanda spēlē pretinītāji? Grūti pateikt, ja spēli paskatīšos. Tad mēs varētu priecēt tas, ka jauna puikas spēlē. Viens spēle, tas nav nekas. Nu, ja ilgtermiņā mēs runājam, tad, nu, lai ielausties nākamajā līmenī, tas
viena spēle pa lielam nu, dzīvē neko neizšķir. Tikai pašapmierināties par kaut ko. Ja? Bet es nebūtu nesaka, ka tā bija vienīgā spēle, kur mēs atdevās. Ja, tāpat. Es pats sev esmu divus punktus atņēmis. Ja, šobrīd sēžot šeit priekšā. Ja. Bet nu, diezgan līdzvērtīgi arī pāriem trim komandām arī tas ir izdarīts. Tāpēc tas ir tā kā līdzvērtīgi. Labi. Par Vroņēnu vēl viens jautājums. Nesen jau sacīja, ka viņam bija daudz spēles minūtes, tāpēc dot atpūtu. Bet šodien centra aizsargu pozīcijā spēlē Kišķevičs, kuram tā, cik saprotams, nav pamata pozīcija. Kāda tomēr ir šī situācija centra aizsargu? Nu, jūs redzat, ka Leģionāru limits mums liedz arī pieteikt spēlētājus arī čempionātam, ja. Un Pišķevičs principā pēc pozīcijas ir balsts pussargs, bet šādās spēlēs iespējams pat balsts pussargs centra aizsarga pozīcija ir viena no labākajām opcijām, tāpēc ka viņš var uzsākt uzbrukumus un labāk darboties uzbrukuma sākšanā. Vēl viens jautājums, principā tas jau bija iepriekšā spēlē, bet netika pajautāts Antonis Černomordijs, kāpēc ir zaudējis kapteņa apsarga. Viņš viņu nav zaudējis, viņš vienkārši viņu nodevs tālāk ir. Nu, ņemot vairāk, kad būsim godīgi, ja mēs paskatāmies pēc... šobrīd viņam, viņš ir komandas kapteins divās komandās. Es domāju, viņa vecumā tas nav tik vienkārši, ņemot vairāk, kad tomēr kļūdas arī ir parādījušās. Un līdz ar to, lai to... Nu, futbols ir komandas sporta veids, un lieliski ir uzradies cilvēks, kurš ir gatavs pārņemt to, un es neredzu nekādas tādas problēmas. Jā. Antonijam tas arī atbrīvos nedaudz galvu, un viņš tik un tā uzvedās kā kapteins ģertuvē, ārpus tā. Jā, un pa lielam mēs viņš zinām, lai būtu pa kapteinu, nav obligāti jānesā lente. Un dažbrīd varbūt tās to stresu vajag vienkārši novirzīt uz citurienu, un sakārtot galvu domas, un, teiksim, tās jau restarcēt jau citā līmenī. Par Kiršu un Sveļevu, viņi šodien izgāja pamatsastāvā. Pirmkārt, jautājums, cik es apmierinās ar viņu sniegumu šodien, un otrkārt, vai var atklāt, vai tā bija arī tava vēlme, lai šie futbolisti tiktu piesaistīt komandai. Nu, viens atgriezās no īres, bet idejas, lai šie jaunie latviešu spēlētāji būtu čempionību sastāvā. Bija iespēja viņus piesaistīt, es ar lielāko prieku. Viņus piesaistīja un klubs ir noslēdzis gan ar Saveļo līgumu, gan Ķiršam bija līgums jau pirms tam, kas, manuprāt, ir labi. Nu, protams, Saveļovam, es teikšu, bija visgrūtāk ieiet šajā spēlē, jo mums bija trīs dažādi pussari, kur nekad dzīvē nav spēlējuši kopā. Un varbūt daļa kritikas arī uzvēlās uz viņu arī no manas puses spēles laikā, bet... Nu, pēc spēles es viņam nevar neko lielu pārmest. Viņa centība bija pietiekoši liela, cita lieta, kad nu, nākamajās spēlēs jau tas vairāk neies sauri. Noslēdušais jautājums par atbildes spēli Ziemeļmaķedonijā. Vai viss ir pēc plānu, vai viss ir veseli, vai nezinu, es apmierināts kā komanda, tiksim, saplānots tas ceļums uz izbraukumu spēli un tā tā. To jau parādīs, protams, spēles rezultāts, bet patreiz to, ko mēs esam saplānojuši, to mēs daram. Tāpat kā iepriekšējā nedēļa nav viegli šobrīd tādā situācijā, kad ja būtu iespēlēts kolektīvs gan vienā pusē, nu, teiksim tā, gan tur arī sastāvs, gan šeit, nu, viņš joprojām ir jāiespēlē, jāatrod labākie virknēm, bet nu, tāpat laikā lidojums uz turienu būs... Nu, kā jau visiem šobrīd UEFA atbalsta un būs taisnais lidojums. Cita lieta skaidrs, ka mēs zinām, kas mums tur sagaida. Jā, tas būs liels karstums un arī skatītāji daudzums tribīnēs. Nu, tas pats arī šeit ir Rīgā spēlēt par to pašu Malmi. Jā, varbūt tie skatītāji nav tik daudz, bet ir ļoti patīkami dzirdēt viņus. Jā, un tā ir pavisam cits futbols. Jā. Ja pirms tam varbūt tās, tu sev vairāk klausies, tagad ir skatītāji. Un tas arī spēles ritmu un toni arī nosaka. Un es domāju, ka tas arī plus izbraukumā jā, spēlēt pie skatītājiem. Jo tomēr tas arī tā uzreiz nu, tev vienkārši uzliek lielāku atbildību. Tu spēlē tieši viņiem. Jā. Turpinam presas konferenci ar otro daļu. Ar jums kopā ar FK Meti galvenais treneris Andrejs Guščuks. Dosim trenerim vārdu par spēli, pēc tam laiks jautājumiem. Lūdzu, Andrej. Nu, par spēli. Nu, jautra spēle. Tāda dzirkstelīte tika iedota, man liekas, šajā
virslīgas stūrē. Spēle patika, rezultāts neīpaši. Tā. Kā var runāt par realizāciju, jo tomēr šodien arī laikā čempionu pretī, bet izveidojot pietiekami daudz, lai jums viens vārds būtu? Jā, bet es tur atzīmētu ozolu, jo tiešām no stūra pa zemi, man liekas, ka divus tiešām tādus labus pavilka. Un turklāt arī Puzirevska pirmajā puslaikā tas labais moments, tur arī, man liekas, ozols jāpavilka, jā. Ļoti labi vārdsargs pretnieku nospēlēja. Pretnieku treneris Andris Rikards sacīja, ka izskatījās, ka jūs komandā bija miljonus reižu lielāka motivācija nekā parasti, nekā citās spēlēs, vai tu vari kaut kā par šo pakomentēt, vai tiešām šodien bija īpaša motivācija? Nē, nebija īpaša, kā uz visām spēlēm mierīgi gatavojāmies. Es nezinu, man liekas, ka motivācija vispār spēlētāju tāda iekšējā lieta, un es nesaprotu, kā var treners pieprasīt kaut kādu motivāciju. Tu spēlē Latvijas čempionāte virslīgā, esi jauns spēlētājs, tev ir viena spēle nedēļā. Nu, noskaņojas tā, tur kaut kādu papildus motivāciju, es nezinu. Nu, tas kaujas sauciens pirms spēles, jūs komandāris, uz man tā subjektīvi šitā īpaši tāds kaujinīcis. Nē, cenšamies vienmēr. Nu, varbūt, kad es uzņemos, tad sanāk drusciņ skaļāk un emocionālāk nekā Riharda Mozoliņu, bet tāda dzirkstelīte vienmēr ir. Vai pozitīvi pārspēj vispār kopumā komandas sniegums un tas, ka pēdējās 20 minūtēs tie atspēlēšanās mēģinājumi bija diezgan saturīgi caur saspēlēm un arī ar noslēdušiem sitieniem? Vēlreiz jautājumu. Par pēdējām 20 minūtēm, vai ir gandarījums par to, ka komanda radīja daudz moments un turklāt nevis kaut kādam tālāk iespēlēt, bet tieši tur izspēlēt? Tas, godīgi sakot, bija pārsteigums. Nu, tur tajās emocijās es viņiem nespēju paskaidrot tā. Tagad ar īsām pustālām piespēlēm nogādājam bumbu pretnieka soda laukumā. Skaidrs, ka pārsvarā tas vienmēr ir kā ar garajām, ja? Bet viņi to paši vai nu izdomāja, vai nu uzņēmās, vai nu sajuta. Un tad centās ar to kontroli dabūt bumbu līdz soda laukumam. Tas jā, tas mani pārsteidz īstenībā. Vēl jautājums arī atkal par sastāvu dziļumu. Šī tēma jau bija vienā no preskonferencēm izrunāta. Tomēr šodien arī bija tikai 4 laukuma spēlētāja rezervē. Un tikai viens no tiem bija pussargs vienties. Un šādā spēlē, kur ir augsta intensitāte, kā ir vispār trenerim, kā ir komanda izturē 90 minūtes tādā tempā. Un vai tas neatstās sekas, lai gan viena spēle nedēļā, kā jūs sakāt, bet tomēr neatstās sekas uz nākamajiem mačiem. Jā, iespējams, kā atstās, bet man patīk, kā mums veidojas nedēļas mikrocikls, un mēs tos spēlētājus novedam tā, kā šodien mēs viņus redzējām fizikā stāvoklī, ideālā stāvoklī. Tas nozīmē, ka nedēļas ciklā mēs veiksmīgi visu saplānojām, un pa lielam es neredzu lielas problēmas, ja uz katru līniju ir viena pozīcija rezervē. Ja? Nu, kaut kāda spiediena nav. Uzbrukumā ir Melnis, pussardzība vienties, un aizmugurējā līnijā vēl Kirkils ar Uldriķi var aizsaisīt. Viss spēlē.